Vai pazudīs devalvācijas rēks? Lata kurs pret eiro jau vairāk nekā 8 gadus ir palicis nemainīgs. Tomēr krīžu vai baumu gadījumā daudz iedzīvotājs teica latu samainīt pret kādu citu valūtu. Cilvēki baidās, ka lats tiks devalvēts. Devalvācija bieži pamato rūpēm par Latvijas uzņēmējiem, taču devalvācija nozīmētu, ka cenas latos strauji pieaugtu, samazinātos latu ietaupījumu vērtība un ievērojami pieaugtu maksa par kredītiem eiro. Jo, lai nopirktu kredītmaksājumiem nepieciešamos eiro, būtu jāmaksā vairāk latu. Baumas par devalvāciju vienmēr izrādījušās nepamatotas, un bauma iespaidā iemainītos eiro cilvēkiem nākas mainīt atpakaļ uz latiem. Atkārtoti veicot naudas maiņu, tiek zaudēta diezgan būtiska uzkrājumu daļa. Pievienojoties eirozonai, norēķinos lietotā valūta iegūs noturību pret spekulācijām, bet iedzīvotāji lielāku ticību tās stabilitātei.